Dobeles bērnu un jauniešu centra direktori notraucis putekļus no pirms diviem gadiem izstrādātā kādreizējā kinoteātra rekonstrukcijas projekta. Kinoteātris jeb vecā Daila jau pāris gadus ir viena no vietām, kas piešķirt jauniešu centram. Nepiemēroto telpu dēļ tajā gan darbojas tikai teātris Pitons un Māmiņu klubs. Pārējie pulciņi atrodas vairākās ēkās, kas mūsdienu prasībām īsti neatbilst. Savu 43. Pastāviešanas gadu bērnu jauniešu centrs iecerējis uzsākt ar akciju, lai pašvaldībai atgādinātu par iesākto darbu. Projektiņš ir bērni, kas strādās pulciņo, vēl joprojām ir un gribuši, bet cik ilgi viņi nāks uz telpām, kā redzat, diezgan bēdīgam. Svētdien visi bērni, gan tie, kas jaunāk, gan tie, kas tikai nāks pulciņos, piedalīsies ikgadējā pasākumā iepazīst bērnu jauniešu centru. Šoreiz īpatnība tā, ka mēs nāksim uz centru, lielo centru, kur būs imitēta jaunās ēkas pamati. Mazie dobelnieki jau atnesuši zīmējumus, kuros redzam gan teātras skatuvi ar prožektoru gaismām, gan ziemas dārs, gan citas lietas. Akcijas laikā bērnu zīmējumi būs izlikt līdzās rekonstruējumajai ēkai, lai bērnu sapņos ieklausītos arī pieaugušie. Izpildu direktors skaidro, ka cerība projektu īstenot pavisam nav atmest, bet prioritāšu saraksta augšgalā tā gan arī nesot. Arī piesaistīt Eiropas Savienības fondu līdzekļus nemaz nesot tik vienkārši. Tā pirmā lieta, kad vispār tāds projekts par šo tēmu tiek izsludināts un uzsaukts, otra lieta tā tad ir šajā projektu konkursā, mums tādā arī tas viņš ir jānovinnē vai ne. Šeit būtu noteikti tā priekšrocība, ka mums jau projekts ir gatavs, tas jau mums jau ir plus. Un trešā lieta būtu tā, kad būtu tad arī domē jālēm par to, ka tiek piešķirts līdzfinansējums. Lai sapnis īstenotos ātrāk, pašvaldība iesaka bērnu jauniešu centram meklēt privātos investors, kur būtu ar mieru rekonstrukcijā ieguldīt vairāk nekā 2 miljonus latu.